Vaga! Uzmanību, gatavību! Start! Tu neredzi! Nē, kurmis kokā karājās! Kadrā neietilp vienkārši. Viss te tur ķeska kaut kādā izmantojumā. Šito vajag pa kluso uztaisīt, lai necirt, čeks. Pašai uzliks mausīt, lai necirt. Bet ko viņi viedot ausīt? Necirt. Aizkāja. Aizkāja, kur kluso. Nepamodin kurmi. Visu. Laiks celties. Bam! Bam, bam! Edz pilzīķis uzreiz. Tā ko aizgāja līdz turien. Kas tur notika? Reku. Visas ķeskas aizgāja pa gaisu. Reku, ne? Reku, taču vēl tur arī, ne? Nē, nu es to rādu, reku. Nu, jā. Reku līdz turien. Nē, reku tur. Reku, bet pēdējais, o, kur?